Sakit hati lo dos. Pie restoran, pie jūrmalas. Un viņa specializē omāriem. Un tas speciālis, kas specializējas uz tiem speciālajiem omāriem, ir speciālais Roberts. Nice to meet you. Hi, Robert. Hi. This is the... Your baby, as you say, you've had it for 5 years. Yeah, it's our little baby and we are taking good care of it. Yeah. Protecting this beautiful concept we have, and this beautiful product, the Icelandic lobster. So, let's go ahead and we'll cook. Come on. Yeah. Roberts mums tagad parādīs, kā viņi tradicionāli pasniedz šeit zupu. Un es domāju, viņi nekā neatšķirās kā citu, ko mēs esam redzējuši. Un šeit ir tagad ieliktie tās astis, omāra astis, ko viņi sauc par langustiem. Katrā labā virtuvē ir buļon katls. Omāra čaules un dārziņi. Un redz, kur tās astis mēs te varam redzēt. No šī buļona, bagātā buļona, pārto šī bagātā zupa. Buļons 4-5 stundas viņš baigi vārās. Un dabūt viņu šādā konsistencā. Sviests, krējums, buļons un tad sāktupes. Un pasniedz viņu šā. Un tagad mēs gatavosim mājas specialitāti. Omāru astes. Starbies un garlic water method. Čiplok sviests. Plenty of garlic. Daudz čiploks. We do a portion for two. Divas porcijas tagad būs. Or mix of peppers. Un te ir melnie piperi, baltie piperi, rozā piperi un sāls. Un plāk virsū kāds 4-5 minūtes. Smarža, aromāts. No, kas pataisa to, šos te omārs garšīgus, ir tā čaula. Ja nebūtu tā čaula, viņa nebūtu garšīga. Tā garš nāk no tās čaules. Te mūsu paši jaunie kartupeļi notvaikot, tad ar rozmarīnu timijām, tad eļļā, un tad un kristējuši siltumā, un tad pasniedz kopā ar langustu atstiem. Tad citronu, un svaigi saka pārpēters. Un voilà, mūsu ēdiens ir gatavs. Es domāju, ka nekas nav bijis vienkāršāks par šo. Well, I think the first thing we do... Go. Let's go. Omāri ir pasniegta ar maizi. Pašceptā maize, kas šeit uz vietas ir. Un te ir čiploks iesabalzām etiķi. Un te ir creme fraiche, kas tā kā skābais krējums. With dill or parsley. Tarragon. Estragon. Tad mums te ir kuskus salāti, lauku zaļumu, gurķu salāti un tomātu salāti. Ok. Bon appétit. And you too. Yeah. You too.